Un tā, mīļie draugi, mēs mūsu pārdomās, ejot cauri Jāņa evaņģēlijam un zīmēm, kas Jāņa evaņģēlijā ir aprakstītas, esam šajā zīmīgajā dienā, proti otrajās lieldienās, nonākuši pie septītās, un es uzdrošinos sacīt, protams, pašas lielākās un pēdējās lielās zīmes Jāņa evaņģēlijā, par ko jūs bijāt aicināti domāt šajās aizvadītajās dienās un nedēļās pat, un proti stāsts par Lācara uzmodināšanu vai Lācara augšām celšanu. Un es sacīju, ka tā ir liela zīme tāpēc, ka atšķirībā no varbūt pārējām, un atceraties, mēs tās esam apskatījuši, tur ir bijušas dažādas situācijas pagātnē, tagadnē, nākotnē, ja par tām visām situācijām mēs varējām ar tādu zināmu iekšēju, nu kā lai pasaka, nezinu, drosmi vai tādu zināmu distancēšanos sacīt, ka jautājums, kāpēc Jēzus dziedina vienu, bet nedziedina otru, kāpēc viņš vienam palīdz, bet otram nepalīdz, nu tā ir tāda dieva mistērija un mēs nevaram tajā iejaukties. Tad tur, kur iet runa par cilvēka nāvi un mūžīgo dzīvību. Mēs saprotam, ka viss šī mūsu gudrība nekam neder. Tāpēc, ka varbūt, jā, mēs varētu sacīt, nu, par to, vai mēs varam atgūt savu redzi, vai nevaram atgūt, vai mēs varam tikt vaļā no vienas slimības vai otras, nu, tas varētu būt tāda dieva mistērija, un mēs to varētu tā arī atstāt. Tad šis ir jautājums, kas skar mūs visus personiski. Un mēs saprotam, ka šo zīmi interpretēt ir ļoti grūti, tāpēc, ka mēs visi esam personiski skarti. Un es arī lieliski apzinos, ka viss, ko es šovakar taisos jums sacīt, varētu kādos cilvēkos izraisīt atkal kārtējoreiz turbulences. Tāpēc, ka vēlreiz teikšu, lai cik brīnumaina un arhetipiski neticama ir šī zīme, viņas lielais spēks ir tajā, ka viņa ir neapējama. Tātad jautājums ir par to, ka mums katram ir jāatrod kāda sava atbilde uz jautājumu, kas tad ir cilvēka dzīve, tās robežas, ko nozīmē nāve un kas ir augšām celšanās, ko mēs par to domājam. Un pie tā tad mēs mēģināsim šovakar mazliet apstāties un ieskicēt dažas pārdomas. Un es gribētu sākt ar dažām vispārējām norādēm un tā atkal jūs mazliet provocēt un izaicināt. Jāņa evaņģēlijā tātad Lācars ir vienīgais cilvēks, kas tiek, nu, kā mēs teiktu, augšām celts. Citos evaņģēlijos mēs lasam vēl par Nainas jaunekli un Jaira mētiņu. Neiešam tajā iekšā, bet tur, protams, arī vēl varētu par katru no šiem notikumiem ļoti daudz ko sacīt. Bet Lācars tātad Jāņa evaņģēlijā ir vienīgais. Jēzus ir dziedinājis citiem vārdiem sakot daudz cilvēkus, viņš ir palīdzējis daudziem tikt vaļā no viņa sērgām, bet augšām cēlis, viņš ir, nu kā mēs to skaitīsim, trīs vai Jāņa evaņģēlija izpratnē vispār tikai vienu cilvēku. Un par šo vienu cilvēku mēs lasam, ka viņš bija Jēzu mīļš, ka viņš bija daļa no šīs ģimenes Betānijā, ko mēs varētu uzskatīt par Jēzus draugiem. Tur ir Marta, Marija, un mēs lasam, viņu brālis ir Lācars. Un tad jūs varotat atkal, mēs varētu ar tādu sirds sāpi sacīt, nu ja, Jēzus vienīgais cilvēks, ko viņš uzmodina, ir viņa labākais draugs, vai ne? Un tad mēs tā varētu sacīt, nu ja, mēs katrs arī gribētu, ka varbūt mēs nezaudētu kādus mums mīļus cilvēkus, jo daudziem tā ir bijusi skarba pieredze, kur mēs esam lūguši Dievam par to, lai mums izdotos izglābt kādu, un tas nav izdevies. Un tad mēs lasam, ka šo draugu Jēzus uzmodina, vai ne? Nu, līdz ar to viņš viņam ir bijis tik mīļš, ka uz viņa tad viņš ir parādījis šo brīnumu, ļāvis viņam vēl dzīvot, nu, mēs acim redzot, šobrīd nu vismaz vēl pagaidām neesam nopelnījuši.
Bet, kā jūs saprotat, ja mēs šādi sākam skatīties uz šo notikumu, tas ir kaut kas ļoti dīvains un ļoti absurds. Un tieši tāpēc es uzdrošinājos, runājot par visām iepriekšējām zīmēm, jums nemitīgi to atgādināt, ka, ja mēs gribam izlasīt to, ko Jānis patiešām grib teikt un to, ko Jēzus patiešām dara, tad mēs šeit saskaramies ar kaut ko, kas ir pieejams visiem. Jēzus rāda mums ceļu, kas ir atvērts pilnīgi katram cilvēkam. Un tāpēc atkal šī sākotnējā sajūta mums ir nepareiza, jo īstenībā stāsts ir par kaut ko pavisam citu. Ja vien jūs mazlietiņi atbrīvojaties no tām gatavajām klišajām, ko tā augšām celšanās nozīmē, un vēl jo vairāk piedodiet man no visām tām diezgan, es pat nezinu, kā lai viņas maigi nosauc interpretācijām, kuras bez mazvai pasniedz, ka nu, tas ir tā normāli, ka cilvēks nomirs un augšām ceļas. Nu, tā ir tāda, nu, tā mēdz notikt, vai ne? Tā tas bija ar Jēzu, tā tas bija ar šiem cilvēkiem. Ja mēs mazliet tā abstrahējamies un atturamies no ātrām interpretācijām par to, kas šeit notiek, mēs ieraugam situāciju pilnīgi pretēji. Proti, mēs lasam, ka Marta un Marija, šīs divas māsas, vēlreiz tātad Jēzus tuvi draugi, sūta pie viņa ziņu. Tas, diemžēl, nav jūsu izdales materiālā, bet es vienkārši jums mazliet viņu atstāstīšu. Viņa sūta ziņu, ka Lācars ir smagi slims. Acīm redzot, viņa saprot, ka tā ir kāda slimība, kas apdraud viņa dzīvību. Bet liels ir mūsu pārsteigums, kad mēs lasam, ka Jēzus to uzzinājis. Kā jūs domājat, ko viņš dara? Viņš nevis tūdaļ skrien savu draugu glābt, bet viņš divas dienas paliek tur, kur viņš ir, un tikai pēc divām dienām viņš dodas uz Betāniju. Un viņš saviem mācekļiem ļoti skaidri saka, tagad Lācars ir miris, un tagad mēs iesim uz Betāniju. Un tas nozīmē vienu ļoti interesantu lietu, draugi, ka Jēzus kā reizi šo savu vismīļāko cilvēku nevis tā ļoti īpaši ātri izglābj, bet tieši dīvainā kārtā tur ir šī lielā pauze. Un tā ir pirmā mīkla šajā stāstā, ka pēc Jēzus kavējas. Un es jums varu vēlāk došu arī kādu varbūt tuvāku, skaidrojumi par to lietu, bet aizsteidzoties visam priekšā, pats teksts saka, ka Jēzus kavējas tāpēc, lai viņš izveidotu, ja tā var sacīt, šo zīmi. Lai caur šo zīmi mēs kaut ko iemācītos. Lai mēs sāktu pa īstam ticēt, lai mēs pa īstam sāktu saprast, ko Jēzus mums māca un ko viņš ar mums dara. Jo tā atslēga ir jautājums, Mīļie draugi, kā jums liekas, vai Lācars, kā to iespējams sākumā jūt viņa māsas, vai Lācars patiešām dzīvos tikai tad, ja Jēzus būs pie viņa atnācis un viņu izārstēs? Jo redziet, tad, kad mēs lasam pirmās sešas zīmes, mums var rasties šis pārpratums. Es esmu mēģinājis visos vakaros viņu kaut kā likvidēt, bet vienalga viņš rodas. Tā sajūta ir apmēram tāda, ka tad, kad manā dzīvē ir kādas problēmas, es vēršos pie Jēzus, viņš šīs problēmas atrisina. Tas ir, par ko ir stāsts. Un tas ir, kāpēc Marta un Marija nāk pie viņa. Viņa saka, mans brālis ir apdraudējumā, palīdz mums. Bet šī Jēzus palīdzība kavējas. Vai mūsu cerība ir saistīta ar to, ka ātrā palīdzība vienmēr atbrauks laikā? Vai mūsu cerības dziļākais pamats ir tas, ka vienmēr būs kāds, kurš atrisinās visu? Un ja jūs rūpīgi lasījāt tās sešas zīmes, jūs sakat nojaust, ka atbildi nav jā. Atbildi ir tāda, ka Dievs mūsu dzīvē dara daudzas brīnumainas un pārsteidzošas lietas. Un tomēr realitāte ir realitāte. Un tāpēc, lai cik tas būtu smagi
Un mēs paši lasam vēlāk, ka Jēzus raud par visu šo situāciju un notikumu. Tas nav tā, ka viņš distancēti tagad spēlējās ar citu cilvēku nelaimēm. Un tomēr viņš kavējas, un mēs jūtam, ka tas ir tieši tāpēc, lai zināmā mērā šoreiz slimība ietu savu dabisko gaitu. Kā tas notiek miljoniem un miljardiem, un es vēl vairāk jums teikšu, pilnīgi visu cilvēku dzīvēs. Viņš ļauj notikt tam, kas parasti notiek. Un tad viņš dodas pie šiem cilvēkiem, lai darītu savu zīmi. Ja tas tā nenotiktu, vēlreiz sacīšu, mēs iespējams pārprastu visu pārējo, ko viņš ir darījis. Jo tas, ko Jēzus izdara ar šo zīmi, viņš sagatavoja tādu rīks sacīt. Šīs māsas savai nāvei, Jēzus nāvei. Un viņš sagatavo, vai pareizāk sakot, iemāca mūs visus, kādai tad vajadzētu būt mūsu reakcijai nāves priekšā. Viņš mums ir mācījis, kādai būtu jābūt reakcijai, tad, kad tev pietrūkst vīna kāzās. Kādai būtu jābūt reakcijai, ja tavā pagātnē ir kaut kas, kas tevi paralizē. Kādai būtu jābūt reakcijai, ja tu nevari redzēt tā kā visi, vai ja tev pietrūkst maizes, vai ja tu gaidi uz brīnumu un nevar to sagaidīt. Bet kādai ir jābūt mūsu attieksmē pret nāvi? Jo redziet, šis ir pēdējais brīnums saskaņā ar Jāņa evaņģēlī, ko Jēzus dara. Jāņa evaņģēlī 11. Nodaļa noslēdzas ar to, ka mēs lasam, ka augstie priesteri nolem Jēzu nogalināt. Šeit ir tieša paralēle. Lācara nāve un augšām celšanās un Jēzus nāve un augšām celšanās. Jēzus sagatavo šīs māsas un sagatavo arī mūs. Un viņa lielais stāsts, kā vienmēr, ir tas pats, ko es esmu jums teicis. Viņa centrālais pasludinājums ir mainīt savu domāšanu. Dieva valstība ir šeit un tagad. Mainīt savu domāšanu, savu uztveres veidu. Dieva darbi notiek tagad. Un, mīļie, pie tagadnes, pie realitātes pieder arī nāve. Un tāpēc viņš kavējas. Un viņš dodas tad, kad šī realitāte ir. Un jums liekas, ka viņš ir nežēlīgs, draugi. Tad esiet uzmanīgi. Jo viņš īstenībā nav nežēlīgs. Nāve pieder pie mūsu dzīves īstenības. Un patiesībā, ja viņš mums var parādīt ceļu, kā mēs varam tikt pāri šim lielajam jautājumam, tad viņš mums ir iedevis tādu atslēgu un tādu spēku, kas ir pārāks par jebko citu. Jo ko mums līdz ticēt brīnumiem, ja vienalga nāve valda pār mums? Atceraties, ko es sacīju vienā no mūsu vakariem. Brīnums jau tikai attālina šo realitāti. Mēs iegūstam laiku, bet mēs saprotam, ka pēdējā konsekvencē mēs visu ar šo robežu saskaramies. Un Jēzus māca mums, ko ar to darīt. Kā nāve var nevaldīt pār mūsu dzīvi? Kā tas var nebūt pēdējais atskaites punkts, iepratī, kam viss tiek rēķināts? Un viss tiek saprasts. Un šeit ir divi scenāriji, draugi, ko cilvēki mēdz darīt ar nāvi tieši tāpat kā ar jebkuru ļaunumu, ar jebkuru problēmu šai pasaulē. Divi scenāriji. Un viens ir fantāzijas scenārijs, nolieguma scenārijs. Tas ir scenārijs, kur vienā vai otrā veidā mēs ceram, ka tas nenotiks ar mums vai kādu mums mīļu cilvēku. Vai, ja tas ir noticis, mēs mēģinam izfantazēt kaut kā to tā, ka tas nav noticis. Un tāpēc, piemēram,
jums tas varbūt ir neliels pārsteigums, bet dažiem jau nē, ka kristīgajā ticībā un dogmatikā valda ļoti negatīva nostāja pret tā saucamo dvēseles nemirstības teoriju vai tādu pieeju. Jūs esat noteikti dzirdējuši, vai ne, ka mums visiem ir nemirstīga dvēsele. Ja mēs pareizi saprotam, jā, bet ja jūs ar to, vai mēs kāds ar to iedomājamies apmēram tādu to situāciju, ka esmu es, tāds kāds es šobrīd esmu, ar visām savām kaislībām, emocijām, domāšanām, domu trūkumu un tā tālāk, un es esmu kaut kā fiziski dzīvs, un tad man kaut kas slikts notiek, es nomirstu, nogāžās mans ķermenis, bet es vienalga dzīvoju. Un es staigāju apkārt. Un es turpinu jūs skatīties uz jums un domāju, ka varētu vēl nolasīt vienu lekciju, bet nu, jūs man vairs nedzirdat, diemžēl. Nu, ko lai dara? Pret šīm lietām kristietība bija skeptiska. Viņa ir teikusi, ka tanī brīdī mēs neesam pietiekami nopietni pret nāvi. Nāve ir nāve. Nāve ir nāve. Un kristietība tāpēc ļoti rūpīgi nošķir dvēseles nemirstību, lai gan daudziem mācītājiem patīk par to runāt, tas ir ļoti vienkārši saprotami. Ja tas tā ir, es neesmu drošs, bet nu, izklausās ļoti vienkārši saprotami. Bet kristietība runā konstanti par augšām celšanos. Un es gribētu ļoti pasīdot, tas ir kaut kas pilnīgi cits. Tas ir turpinājums, bet tas ir kaut kas pilnīgi cits nekā vienkārši dvēseles nemirstība. Jo dvēseles nemirstība ir viens no veidiem, kā mēs vienkārši mēģinam pateikt, nāve nav nāve. Tas ir viens veids, kā reķināties ar nāvi. Un otrs veids ir viņu absolutizēt. Nāve ir nāve, viss. Un mums vienīgā iespēja stoiski to pieņemt. Cilvēks beidzās, un viss, un viņa vienkārši vairs nav, un par to nav vērts vispār vairs domāt un runāt. Viss ir ar to pateikts. Cilvēks ir bioloģiskā dzīvība, nekā cita tur vienkārši nav. Ja? Un starp šīm divām galējībām, kas ir tas fantāziju vai spirituālismu tāds variants, un otrs ļoti materialistisks un ārkārtīgi piezemēts variants, tur pa vidu ir patiesība. Tur pa vidu ir tā īstenība, ko Kristus un īstenībā visi Bībeles teksti grib mums iemācīt. Jo noliekt nāvi nozīmē noliekt realitāti. Tas realitāti nemaina, vienkārši mēs paliekam tādi dīvaini cilvēki. Un jūs saprotat, man pareizi līdz zināmai robežai noliegums ir visdabiskākā aizsarga reakcija. Un es esmu savā mācītāja praksē piedzīvojis, kad nedod Dievs, tu mēģini paskrubināt aizsarga reakciju kādam, kas nav gatavs uz to. Viņš paņēk uz visu mūžu niknes uz tevi. Bet no otras puses tā ir aizsarga reakcija. Tas nepalīdz tev dzīvot. Tas, ka tu noliedz realitāti, nemaina realitāti. Tas, kas maina realitāti, ka tu viņu pieņem un tu viņu pārspēj. Nevis pieņem un paliec tajā materialistiskajā nozīmē pie tā, ka nekā nav, bet tu pieņem nāves faktu un viņu pārspēj. Un tas ir, kas ir augšām celšanā. Nu tā, visam aizsteidzoties priekšā. Jo visa šī Lācara notikuma būtība, ja tā var teikt, ir kontrastējumā starp diviem ļoti atšķirīgiem veidiem, kā redzēt pasauli un norises tajā. Un līdz ar to, kā jau mēs esam runājuši, mainoties mūsu uztverē, mainās tas veids, kā mēs dzīvojam. Runa nav tikai par uztveri, runa ir par visu mūsu dzīvi. Ir pilnīgi divi dažādi eksistences veidi. Un nekas cits tik ļoti nemaina cilvēka dzīvi šeit un tagad, kā tas, ja pamainās viņa attieksme pret nāvi. Nekas tik ļoti neizmaina mūsu tagadni. Tik ārkārtīgi mūs nepārvērš, kā tas, ja mēs citādāk ieraugam šo jautājumu. Šis ir centrāls jautājums. Cilvēks, kurš, nu piedodiet par tādu vienkāršotu izteiksmes formu, nebaidās no nāves, radikāli mainās un atšķirās no tā, kurš baidās. Bet pirms es vēl runāju par šo zīmi tālāk, daži paskaidrojumi attiecībā par jūdu tradīcijām šai sakarā.
Jūda tradīcijas tātad ceļās no tās geogrāfiskās un klimatiskās vides, kurā viņi atrodas, un arī vēsturiskiem apstākļiem, kas noteica saskaņā ar seniem principiem, ka, tas atkal mums latviešiem ir pilnīgi nesaprotami, cilvēks ir jāapglabā vai pareizāk sakot jāgulda kapā tajā pašā dienā, kad viņš ir nomirs. 24 stundu laikā. Momentā, principā. Tiklīdz tu konstatē nāvi, visi sanāk kopā, kā nu kurš tur tiek apziņots, un mēs apraudam dažas stundas, un tad procesijā, ja tā drīkstāk, dodamies uz kapu vietu. Kāpēc? Tāpēc, ka ir silts. Ļoti vienkārši ir silts. Un ja ir tik silts, cik tur ir, tad tas ir stundu jautājums, un tas tiek izdarīts ļoti ātri. Tas, kas tika darīts, ir tātad cilvēks tika ļoti rūpīgi ietīts. Nu, neprasiet man nianses un detaļas, bet tātad jūs esat noteikti redzējuši, vai ne tātad. Mēs lietojam dažādus autus un audeklu gabalus, mēs viņu rūpīgi ietinam, kā tādā, nu, eģiptiešu tina mumijas taisīja. Nu, kaut kas mazliet viņa līdzīgs tam. Kārtīgi mēs viņu tā notinam. Tur ir savi iemesli atkal ļoti praktiski, diemžēl. Un viņš tiek guldīts kapa vietā, kas normālos apstākļos bija tiešām kāda ala vai kāda cita nomaļāka vieta, kur parasti bija tātad nu, izgatavots vai izkalts akmenī tātad platforma, kur tu vari noguldīt to cilvēku. Un tad, kad tas ir izdarīts, tad tiek aizvalts priekšā kāds akmenis, lai tur neiet dzīvnieki un cilvēki, un atkal tur, atsakot, samazinam mēs visu tur to kustību. Un tad tas cilvēks tur paliek. Un pēc kāda laika to kapu vietu var mierīgi attaisīt vaļā, tur viss ir sauss un tīrs jau. Un tad tos kaulus ļoti bieži saslaucīja, salika vienkopus, un to kapu var izmantot vairākas reizes. Jā, tātad, respektīvi, tur atkal var guldīt jaunu lietu, jaunu cilvēku. Kāpēc? Tāpēc, ka, nu, piemēram, jūs varat lasīt arī stāstos par Jēzu, vai ne, ka tādī vietā, kur viņš tik krustā sist, tur bija kas? Jauna kapa vieta, kurā vēl neviens nebija guldīts, vai ne? Un tad latviec domā bāc, kas tad tas ir? Bet tas ir tas, kas ir šī lieta. Ir, nu, patās svaigi. Tas iekārtots. Un saskaņā ar jūdu tātad priekšstatiem triju dienu laikā, vai vismaz pēc trim dienām noteikti, dvēseli vai gars pilnībā pamet ķermeni. Nu, tur strīdējās, vai tas ir uzreiz vai nav uzreiz, bet nu, pēc trim dienām viņš ir stabili pamests. Un fiziski tur tajā ķermenī viņš nav. Un attiecīgi tātad no tā arī mēs dabūjam laukā virkni evaņģēlija tekstus. Katrā ziņā šeit attiecībā par Lāceru mēs ļoti skaidri redzam, ka tiek uzsvērts tas, ka tā ir ceturtā diena. Jūs lasat savos tekstos, beidzot mēs esam nonākuši līdz tai punktam, kur jums ir teksts. Ka tā ir ceturtā diena, kad Lāceris jau ir kapā. Un es gribu jums ļoti uzsvērt, draugi, ka tas nozīmē vairākas lietas. Tas nozīmē to, ka ja viņš ir bijis, ja mēs iedomājamies, ka tur varbūt ir kaut kāda atžirkšana vai kaut kas tam līdzīgs, kaut kādā komā viņš ir nonācis, tad ja viņš tur ir trīs vai četras dienas palicis tajā kapā bez dzeršanas, bez ēšanas, tad tas arī tas process jebkurā gadījumā ir pabeidzies. Un ceturtā diena nozīmē, ka pēc jūda tradīcijas tur tiešām viss ir beidzies. Un piedodiet lūdzu vēlreiz par tehniskām niansēm, bet tur pat tiešām arī vizuāli un visādi citādi process ir ļoti tālu aizgājis. Ļoti tālu aizgājis. Citiem vārdiem sakot, šis brīnums vai šī augšām celšanās notiek tad, kad ir viss izsmelts, jebkurš limits, lai mēs teiktu, ka tas cilvēks patiešām ir miris. Te nav runa par iespēju kādam pamosties un atžirkt. Un tieši tāpēc Jēzus šeit lieto šo vārdu anastasis, augšām celšanās, kas nozīmē kaut ko ļoti, ļoti lielu. Pirms es eju vēl tālāk, vēl vien maz nians, draugi.
Jūda tradīcijās, tāpat kā visās tuvojos austrumos izplatītajās kultūrās, bija paredzēts ļoti konkrēts veids, kā no cilvēka atvadīties. Ļoti ekspresīvs veids. Tātad šie profesionālie, kā mēs šodien sauktu, apraudātāji un profesionālās vaimanas, kuru mērķis bija eksaltēti un varbūt mazliet viņu pārspīlēti izlaist laukā visas emocijas. Ja latvietis vienmēr tā ierauj sevī, visas emocijas apēd un pēc tam izslimo, tad, teiksim, šie cilvēki vienmēr viņus lika laukā, un tad tajā vispārējā vaimanāšanā, kur ir speciāli vaimanātāji, tad tās mūsu vaimanas tur tā labi iekļaujās, un mēs līdz ar to varam patiešām atļauties īsu brīdi ļoti, ļoti intensīvi sērot, ļoti, ļoti intensīvi izkliegt savas bēdas un sāpes, lai attiecīgi pēc tam toties mēs iegūtu ātrāk tādu, zinām, mieru un skaidrību. Tātad mēs sastopam šo notikumu tādu, ka tad, kad Jēzus ir ieradies, tur ir vēl ar vien šie raudātāji. Lācars ir nolikts kapā, vēlreiz. Viņš ir rūpīgi sasiets, viņš ir ielikts kapā, aizvelts priekšā akmens un izpildīts visas tradīcijas. Kaps ir tāda ļoti interesanta vieta, draugi. Arī mums latviešiem ir vērts par to padomāt. Tā ir vieta, kur mēs nākam atcerēties, savus svarīgos cilvēkus. Bet vienlaikus jūs saprotat, cik tas ir interesanti. Kaps mums par viņiem atgādina. Bet kaps vienlaikus vienmēr ir arī tāda zīme tam, ka viņi nav vairs ar mums kopā. Vai esat par to padomājuši? Tātad no vienas puses, vai ne, mēs tā kā, nu, tos kapus tur ierīkojam, lai, nu, mēs tā kā neaizmirstu par viņiem, un lai viņi tā kā būtu mūsu atmiņā. Bet no otras puses, kaps vienmēr tā kā mūs provocē sacīt šeit. Tas ir. Šeit viņš ir. Vai tur? Un aizsteidzoties visam priekšā, draugi, tas ir absolūts paradoks, bet attiecībā, piemēram, par Jēzu, taču mums tiek sacīts, ka kaps bija tukšs. Tas ir tas interesantais. Un ja jūs varbūt domājat, ka tas ir vienkārši tāda tehniska piebilde, lai mēs nu saprastu, kas tur notika, jā, bet tam ir arī ļoti dziļa simboliska nozīme, jo tas, ka Jēzus kaps ir tukšs, tas nozīmē, ka mums nav Tagad es pateikšu kaut ko, kas mūsu dažiem brāļiem ļoti nepatiks, bet mums nav tādas lietas kā Jēzus kapa. Tādā nozīmē, kā, piemēram, mums ir kādu cilvēku kapi. Mēs varētu teikt, te viņš ir. Tāda kapa nav, un tas ir paradoks, jo kristietība ir vedusi krustkarus, lai Jēzus atdusēšanās vietu atkarot. Nu, mēs saprotam, protams, ka mēs to vietu pieminam, kur viņš tur kaut uz īsu mirkli bija. Bet es gribu, lai jūs pievēršat uzmanību, ka īstenībā kaps ir ļoti paradoksāla lieta, no kā kristietība savā laikā ļoti attiecībā par Jēzu mēģināja atteikties un teikt, viņam nav kapa vietas. Nav tāda punkta, kur mēs varētu sacīt, teikt, ka viņš šeit ir. Šeit mēs nākam viņu pieminēt. Viņš ir dzīvs. Un šis notikums ar Lāceru kaut ko no tā, kā jau teicu, iezīmē un palīdz mums tam sagatavoties. Vēl viena piebilde. Kāpēc tie mirušie tika tur tā ļoti rūpīgi ietīti un arī viņu galvas pārsaktas ar šo te autu, kā mēs to sakam? Un es jums atklāšu vienu nelielu noslēpumu, draugi. Tas bija saistīts ar to, ka mirušie visos laikos ir biedējuši cilvēkus. Viņi mums ir mīļi, bet jūs zināt, ka mirušie vienmēr ir saistījušies ar zināmām bailēm. Ar, zinām, biedējošu sajūtu. Nu, mūsdienās mēs sacītu, ka tur pamatā droši vien ir cilvēku pašu sirdsapziņas pārmetumi vai vainas apziņa šo cilvēku priekšā. Bet jūs zināt, cik tas ir izplatīti, ka cilvēki baidās iet caur kapiem, viņi baidās un tic spokiem, mirušo gariem, tam, ka tie mirušie kādā brīdī nāk un kaut ko grib teikt un dara ar mums. Tas ir paradoks, draugi, atkal kārtējies, vai ne? Mēs neticam augšām celšanai, mēs neticam kaut kādām muļķībām, un tai pašā laikā mēs ļoti tam ticam. Nu, labi, nu jūs ne, bet mēs kā kultūra un sabiedrība. Tad, lūk, viens no iemesliem, kādēļ tie mirušie tika sasieti, un mēs nu patās arī lasam šeit par Lāceru, ka viņa rokas un kājas bija sasaistītas, bija tas, lai viņi nestaigātu apkārt. Jā, jā, jā. Šie
Senie arhīvskie priekšteti par to, ka mirušais, lai tad viņš paliek tajā kapā, mēs viņu tur noguldam, sasienam, tā, lai viņš tur ir. Un tad mēs aiztaisam vāku ciet un mēs apraudam viņu. Mēs ļoti viņu apraudam, bet tajā pašā laikā viņš ir tur un mēs esam tīri laimīgi un priecīgi, ka viņš ir tur un ka tagad tā lieta ir diezgan skaida. Tā, tad vēlreiz pasvītrošu. Cilvēki Lāceru ir rūpīgi sasējuši, ietinuši autos, ielikuši alā, aizsējuši viņam sējuši ar priekšautu, aizvēruši biezu akmeni priekšā. Un tad nāk Jēzus. Marta iet viņam pretī, un viņi sāk sarunāties. Un tas, ko tas jautājums, kas īstenībā tur neformāli izskan, ir, kas tad tagad ir noticis? Kur ir mans brālis vai kas ir noticis ar tavu brāli? Un tad, kad Marta un Marija sastopas ar Jēzu, veidojas ļoti zīmīgs tēls, jo viņa tā kā ir spiesti no tā kapa novērsties, no tās situācijas novērsties, viņa dodas pretī Jēzum, un tur viņa nonāk tādās kā krustugunīs. Jo no vienas puses viņai aiz muguras ir kaps, Un kaps, kā es jums teicu, ir domāts tam, lai mēs atcerētos savus mirušos un vienlaikus, lai mēs zinātu, kur viņi ir. Un daudzu cilvēku izpratnē, lai mēs nodrošinātos par to, ka viņi mums netraucē. Viņai aiz muguras ir kaps. Un kaps saka, Lācars ir šeit. Lācars ir šeit. Viņš ir nomirs un viņš ir šeit. Un viņai priekšā stāv Jēzus, kurš saka, Es esmu augšām celšanās un dzīvība. Tā izvēle, jūs saprotat, ir ļoti interesanta, ļoti dramatiska. Es mēģinu vienkārši jūs mazliet ievest tajā notikumā. Jēzus saka, tavs brālis celsies augšā. Un viena no māsām viņam atbild ar tādu lielisku ticības apliecību, gandrīz tādu pašu, kā mēs skaitram katru svētdienu. Viņa saka, jā, es ticu, ka viņš augšām celsies, nu tad beigās, kad viss augšām celsies, arī viņš augšām celsies. Un Jēzum šī atbilde nelīdz galam apmierina viņu, nelīdz galam patīk. Jo problēma ir tajā, ka šī ticība, kas it kā apliecina tam, ka mēs ticam, ka cilvēka dzīvē būs turpinājums, ir vienlaikus vistiešākais noliegums šim turpinājumam tagadnē. Un tieši tam Jēzus pievērš vislielāku uzmanību. Viņš saka, jā, tu pareizi saki, būs augšām celšanās, bet viņš saka, kamēr es esmu pasaulē, es esmu augšām celšanās un dzīvība. Vai tu tam tici? Un interesanti, Jēzus neko nejautā par Lācara ticību, vai ne mūžīgi šie kristīgo cilvēku lielie jautājumi, vai viņš pietiekami ticēja, vai viņš apliecināja tur to, ko vajadzēja apliecināt. Neko no tā. Nu labi, mēs varētu teikt, viņš Lācara pazīst. Bet tas galvenais ir Jēzuma jautājums par Martas un Marijas ticību. Viņš pievērš uzmanību viņām. Un es atkal nepārspīlējot jums teikšu, ka tas ir viens no augšām celšanās atkal brīnuma noslēpumiem. Proti, vai jūs esat to ievērojuši, ka augšām celšanos, arī Jēzus augšām celšanos piedzīvo tikai un vienīgi viņa mācekļi. Tikai un vienīgi tie cilvēki, kas ir spējīgi ticēt, kuriem ir ticība. Mēs tūlīt parunāsim kāda veida ticība. Bet viss tas stāsts ir par to, ka šajā notikumā, kas ir mūsu priekšā ar Lāceru, mēs līdz ar Martu un Mariju šīm divām māsām tiekam nolikt viens fundamentāls izvēles priekšā. Un es jums atklāšu visu būtību. Fundamentālā izvēle saka to, ka visa mūsu cilvēciskā pieredze un visa mūsu kultūra mūs provocē redzēt Lācera dzīvi vienā veidā un tās noslēgumu. Un saprat, iepratī tam Jēzus mums piedāvā kādu pavisam savādāku veidu, kā to redzēt. Un tas, kas mums palīdz šo savādāko veidu ieraudzīt, ir mūsu latviskajos tulkojumos ļoti rūpīgi noslēpta Jēzus emocija. Emocija, kas parādās brīdī, kad viņš beidz sarunu
ar māsām. Un kad viņš jau tuvojas Betānijai. Jums, diemžēl, nav pantu droši vien numuri, bet 11. nodaļas 33. pantā es lasu jauno tulkojumu, kad Jēzus redzēja raudam viņu un arī tos jūdus, kas bija atnākuši līdz ar viņu, runīja par vienu no māsām. Tātad, un šeit tas vārds raudāt ir nevis jūs saprotat, tā sentimentāli iekšēji raudāt, kā mēs kādreiz latviešu raudam, bet tas ir šī te vaimanāšana, vai, cilvēka dzīve beigusies. Tad, kad viņš redzēja, kā viņi tur raud un vaimanā par to, kā nelaikā šis viņu brālis ir miris un kāda tā ir briesmīga lieta, kas, protams, tā ir. Bet viss, kas ir pārspīlēts, ir pārspīlēts. Mēs latviešu tulkojumā sakam, ka Jēzus garā aizgrābts, satraukti teica. Garā aizgrābts, satraukti teica. Interesanti, ka iepriekšējā tulkojumā bija mazlietiņ citas emocijas. Tur bija rakstīts, Jēzus bija sirdī sarūktināts. Tas ir tas vidējais tulkojums, nu, pagaidu tulkojums. Bet es jums atklāšu noslēpumu. Es nav nekāds noslēpums, jūs varat to pārbaudīt jebkurā avotā, kas ir kompetents. Runa ir par dusmām. Tā emocija nav sarūktināta. Sarūktinājums arī var būt, vai ne, ka tu esi sarūktināts. Nu, dažādi var būt sarūktināts. Bet tas nav tā, ka viņš ir vienkārši izmisumā. Bet viņš kļūst nenormāli dusmīgs, jo viņam nāk tur pretī šie cilvēki. Un viņa tuvākie sakotāji, viņa tuvākie cilvēki, ar ko viņš ir bijis ļoti daudz kopā un ļoti daudz ko viņiem iemācījis, tanī brīdī, kad viņi sastopās ar šo katastrofālo situāciju, un, protams, tā ir cilvēciski pirmā brīdī briesmīga situācija, viņš redz, ka viņi ir pilnībā iekšā tajā, veidā, kā lietas tiek redzētas. Un viņš kļūst dusmīgs, sarūktināts. Un ja jūs lasat šajā jaunajā tulkojumā, ka viņš satraukti teica, tad tas vārds ir tāds, ka viņš dusmās trīcēdams. Nu, ne dusmās, labi, tas varbūt nav labs vārds. Tas nav tā, ka viņš dusmojās, jūs saprotat, bet tas ir, ka tu nevar izturēt to situāciju, ka tev liekas, ko jūs darat? Ko jūs te vaimanājat? Ko jūs te pūšat savas taures? Kur jūs esat viņu likuši, viņš saka? Kur tad jūs viņu likāt? Vai lācas miris, kur jūs viņu likāt? Kāpēc viņš dusmojas? Kāpēc viņš dusmojas? Tas labs jautājums. Te vajadzētu raudāt, te vajadzētu skumt, te vajadzētu saprast briesmīgu lietu. Zin kā, nu, lācas nomirs, tavs draugs nomirs. Viņš dusmīgs ir. Un tie viņam atbildēja, kungs, nu nāc un skaties. Un tad mēs lasam, Jēzus raudāja. Slavenais 11. nodaļas 35. pants, divi vārdi. Jēzus raudāja, tāpēc, ka visiem kristiešiem visos laikmetos ir bijis svarīgi uzsvērt, ka Jēzus nebija tikai tāds, kuram vienmēr smaids sejā. Viņš bija dzīves cilvēks, viņš spēja raudāt. Tad jūdi 36. pantā sacīja, redz, kā viņš to mīlēja. Bet citi teica, vai viņš, kas aklē madarījats, nevarēja izdarīt tā, ka šis nenomirtu. Visi dzirdējuši, ko Jēzus ir darījis. Un ja jūs mazliet pazīstat, kā Jāņa evaņģēlijs ir būvējis, jūs vienmēr zināsiet, ka cilvēki nekad neuzmina Jēzus patiesos nodomus un to, ko viņš īstenībā dara. Tāpat kā viņš pie krusta ir pienaglots un sāk skaitīt 22. pantu, mans Dievs, kāpēc tu esi mani atstājis? Elī, Elī, lama sabachthani. Un izdomā, viņš sauc Elī. Tā ir tieši tas pats. Viņš neraud par to, ka viņam ir lācara žēl. Kā domā jūdi? Bet viņš raud. Vai viņš pārdzīvo līdz asarām, viņš ir satriekts. Jā, nu tādā ziņā nav slikti. Garās satricināts par to, kas te notiek. Marta, Marija,
Viņš raud. Un 38. pantā mēs lasām, tad Jēzus vēl ar vienu aizgrābts nāk uz kapu. Tad vēl ar vienu viņš ir šajā lietā. Un tur ir ala, kurai priekšā nolikts akmens. Un Jēzus saka, noņemiet to akmeni taču, beidzot. Un Marta mirušā māsa saka, kungs, bet viņš jau tur droši vien jau, tu taču nevar darīt 4. Dienu. Bet Jēzus saka, bet vai tev viss neesmu mācījis un sacījis? Ja tu ticēsi, tu redzēsi Dievu godību. Labi, dusmīgs viņš ir, zin kā, viņa noceļ akmeni. Normāli tā nevar darīt. Nu, tas ir tā kā viens teikt, tagad raksim vaļā. Tur bija jābūt iekšā, lai panāktu to, ka viņa to akmeni kustina. Tad Jēzus pacēlis augšu pats, saka, Tēvs, es Tev pateicos, ka Tu man uzklausīji. Es zināju, ka Tu man vienmēr uzklausi. Bet es to sacīju šī ļaužu pūļu dēļ, kas tev ir apkārt, lai viņu ticētu, ka tu esi man sūtījis. Un to teicis, viņš varenā balsī sauca, Lācara, nāc ārā. Ideja tāda, viņš liek novelt akmeni, nu vienkārši mēģināt iedomāties. Visi raud, Lācars ir beigts, visi tur mēģina kaut kā tur, tās māsas kaut kā. Es saku, kur jūs viņu likāt? Viņš lika noņemt akmeni. Un viņš saka, Lācar, nāc ārā! Un jūs atoties, kas tenī brīdī notika? Mēs lasam tikai vienu lietu. Mirušais iznāca. Kājas un rokas, tam vēl ar vienu es piebilstu, bija sasietas ar saitēm, seja aptīta ar šķidrautu. Tātad viņš ir sasietām rokām, sasietām kājām un neko neredz, un tāds viņš iznāca laukā. Bet tas svarīgais ir, ka tas vārds te tiek lietots mirušais. Jo līdz tam viņš nemitīgi tiek saukts par Lācaru. Un Jēzus saka, Lācar. Un nevis Lācars iznāca, bet mirušais iznāca. Un es domāju, ka Jānis mums šeit atkal kādu reizi ar dažiem sīkiem vārdiem kaut ko būtisku pasaka. Bet tad, kad mirušais ir ticis laukā no savu kapa, tad Jēzus pasaka vēl pēdējo teikumu. Tad Jēzus ļaudīm teica, atraisiet viņu. Un ļaujiet viņam iet. Kurš viņu sasēja? Jūs. Kurš viņu nolika tajā kapā? Jūs. Kurš uzlika to vāku virsū un teica, viņš ir zem tā vāka? Jūs. Attaisīsim lūdzu vāku vaļā. Ļausim viņam iet. Tāpēc, ka jūs saprotat, stāsts ir par to, ka Jēzus gatavo, vēlreiz teikšu, viņš gatavo šos cilvēkus savai nāvei. Viņš zina, kā ar viņu notiks tieši tas pats. Viņu nokaus, un visi, kas gribēja viņu nokaut, būs vienkārši laimīgi, ka būs Jēzus kaps. Viņi uzliks pieminekli pēc tam. Mūsu pravietim. Kuru toreiz mūsu tēvi nokāva. Atceraties, ko Jēzus teica farizējiem, ko jūs tur ceļat pieminekļus tiem praviešiem, ko jūs tēvi nokāvuši tādā veidā, jūs apstiprinat viņu darbus. Cilvēki gribēs sacīt, ka Jēzus ir nokauts, krustāsists, nomiris un viss. Bija reiz Jēzus. Sākumā domājam labs cilvēks, pēc tam domājam slikts cilvēks, tagad domājam kā kā labs cilvēks. Bet nu ko var darīt? Viņš ir miris. Lūk viņa kaps. Bet Jēzus
sauc Lāceru. Ļaujiet viņam iet. Ļaujiet viņam dzīvot. Un redziet, tad, kad augšām celšanās rītā sievietes nāk uz Jēzus kapu, viņas savā starpā runājas. Viņas apspriež visus tos notikumus, un tie ir dramatiski notikumi. Jēzus ir briesmīgā veidā atstumts, nogalināts, nokauts. Un viņas ieceļ, tām ir arī Marija, viena no šīm Marijām. Un tad viņas sāk domāt, kas mums novels akmeni. Jo tā, ir, tā nav ceturtā diena, tā ir faktiski otrā diena, nu trešā diena. Tas ir, kā mēs skaitam, ja mēs piekdienu skaitam pa pilnu dienu, tad trešā diena. Bet būtībā tas ir īsts laiks, un tiešām bija tā tradīcija, ka viņas nebija pabeigušas līdz galam to balzamēšanu, viņas gribēja pabeigt. Jūs saprotat ideju, viņas gribēja atnākt un sakopt to kapiņu, kur Jēzus ir, nu, zin kā, nu, mēdz tā gadīties, nu, ka tu aizbrauc otrā, trešā dienā vēlreiz sakopt kapiņu. Nu, mēs taču to pazīstam, to sajūtu. Nu, viņas nāk. Un viņas nāk, un viņas domā, kas mums tagad, ko mēs ar to akmeni, tas akmens beigas, kā mēs tur, vai mēs tur tiksim iekšā vispār. Un pēkšņi! Bet pagaidi! Mēs šito jau vienreiz esam piedzīvojuši. Mēs šito esam piedzīvojuši. Atceries, toreiz... Meitenes, toreiz mēs taču arī nezinājām, kurš, kā tagad to akmeni tur novelt no tā Lācara kapa. Paklo. Bet toreiz taču Jēzus teica, nāc ārā. Kaps taču ir tukšs. Tur taču viņš nav. Nē, nē, nu tur ir tās lupatas, tur ir tas šķidrauds, tur ir viss tas, ko mēs esam tur uztaisījuši. Tas viss tur ir. Bet viņš taču tur nav. Kā tā? Kur tad viņš ir? Un viņas iemācās to, ko viņām mācīja eņģelis. Neprasiet man precīzi izskatu. Bet eņģelis viņam mācīja vienu lietu. Viņš teica, kāpēc jūs dzīvo meklējat pie mirušajiem? Kāpēc jūs to, kas ir dzīvs, meklējat kapā? Kapā viņa nav. Nākat apskatāties. Nākat apskatāties. Tur viņa. Un jūs saprotat, šeit ir tas vidu, te ir tā smalkā lieta, kur mēs esam šajā robežu krēslas zonā starp to, ka mēs esam materiālisti, un mēs sakam līdz ar to, ka cilvēks ir nomirs, nekā nav, un starp to, ka mēs fantazējam par to, kas atkal nav, bet mēs esam šeit tiešajā konfrontācijā ar to, kas ir. Viņš nav kapos, saka eņģels. Viņš ies jums par priekšu uz Galilēju. Viņš ir, ziniet kur? Viņš ir tur, kur norisinās jūsu dzīvi. Un mēs lasam lieldienu rītā sievas drebēdams, atkal drebēdams aiz satraukuma, aiz jums jau nu mazliet pazīstamā satraukuma, ka viss taču ir otrādi, ko mēs daram. Jūs tagad zinat, no kurienes tas satraukums? Tas ir pats Jēzus satraukums. Viņas nāk atpakaļ pie saviem mācekļiem, viņas saka, zin, ko mēs piedzīvojam. Un, ja jūs domājat, ka tas ir kaut kas ļoti jocīgs, ko es jums saku, atceraties tikai lūdzu, ka arī pats Jēzus mēdza daudzās vietās un situācijās par šīm lietām runā. Un viena no tādiem izteicieniem, ļoti slavīgiem izteicieniem ir, ka viņš kādā vietā vienam no saviem sakotājiem, kas ir tikai vēl gatavojis sakot, viņš saka, lai miruši aprok savus mirušos, atceraties. Bet tu nāc man līdzi.
Notikums ar Lāceru, Jēzus tūmā, tika piedzīvots un izdzīvots. Un tas sagatavoja šīs sievietes spējai redzēt un piedzīvot to, kas notika lieldienu rītā. Sieva sākumā nespēja uzdrošināties vien noticēt šai vēstī. Jo šī vēsts maina ļoti daudz ko. Šī vēsts pasaka, ka Jēzus nav pagātne. Šī vēsts saka, ka Jēzus nav kapos. Šī Jēzus nav arī beidzies. Viņš ir dzīvs. Viņš ir augšām celies. Tagad viņš mūsu dzīvē ir klātesošs ar visu, kas viņš ir, no sākuma līdz galam. Augšām celtais kungs ir klātesošs ar visām savām brūcēm, ar visu savu nāvi pie krusta. Viņš ir mūsu dzīvē klātesošs. Pat tiešām ir, un tagad, draugi, es no visu sirds apliecinu to lietu. Tas pat tiešām ir tā. Garīgajā līmenī, garīgajā esībā, tas ir absolūts fakts. Tā ir absolūta īstenība. Un tas nav tas pats, kas dvēseles nemirstība. Tas nav tas pats, ka viņš vienkārši kaut kur staigā apkārt tādā veidā, kā viņš līdz tam staigāja tikai neredzams. Bet tas ir kaut kas pavisam cits. Tas nozīmē, ka tad, kad cilvēks ir nodzīvojis savu dzīvi, tad pēdējais vārds tiešām nepieder kapam. Bet tas pēdējais vārds pieder Dievam, kurš mūs ir satvēris savās rokās. Un tāpat kā Lācara gadījumā, tur bija visi šie vaimanātāji, kur uzdevums bija palīdzēt māsām samierināties ar to, ka viss ir beidzies. Tāpat pie Jēzus kapa tur bija kas pielikts klāt, atceraties? Romieši un virspriesteri pielika ko? Sardzi. Lai sargā. Jo kaps ir svarīga lieta. Kaps pierāda, ka mūsu pretinieks ir beigts. Bet šī sardze nespēja neko izdarīt. Jēzus augšām ceļas. Tu nevari dzīvo, un tev nevajag dzīvo meklēt piemirušajiem. Piedodiet, es esmu pāri visiem laika limitiem, bet nu ņemot, ka ir otrā lieldiena, otrās lieldienas, un es daudz ko vēl nemaz neizstāstīju no tā, ko es gribēju izstāstīt, es likšu mazliet punktu, došu iespēju jums, vēl uzdot kādu jautājumu, un tad mēs pārlaidīsim mazliet pāri astoņiem meditāciju, ja kādam jāskrien skrieniet. Bet varbūt ir kādi komentāri, jautājumi, piebildes pie tā, ko mēs šovakar runājām. Es uzreiz vēl sev varētu pajautāt, vien jautājumu piedodiet, bet es varētu sev pajautāt jautājumu, vai šis gadījumā nav pārāk tāds skaidrojums, vai ne, nu zin kā. Nu, tā jau mēs visi esam dzīvi, vai ne? Un no otras puses mēs visi neesam dzīvi. Bet es gribētu teikt, ja jums ir tāda sajūta, tad vienmēr ļoti uzmanaties. Jo tas pirmkārt nav taisnība. Šis skaidrojums nav nemaz kaut kāds tāds mazāk nopietns, kā piemēram iedomāties, ka tur kāds atžirgst un fiziski staigā apkārt. Bet pats galvenais ir atcerēties vienmēr, ka tas ir precīzi, kā mēs par Jēzu šobrīd domājam. Mēs par viņu tieši tā arī domājam, viņš ir dzīvs un klātesošs. Mēs ar to nedomājam tikai un vienīgi kaut kādu fizikalitāti. Jā, viņš var kādreiz priekš kādu no mums parādīties fizikālā veidolā, bet tas vairāk būs saistīts ar mums, nevis ar viņu. Viņš ir garīgā nozīmē klātesošs. Tāpēc es uzdrošinos jums sacīt, nenovērtiet pa zemu. Diemžēl dažas karikatūras par šo tēmu ir tik ļoti mums degradējuši šo lietu, ka mums liekas, ka mēs runājam vienkārši, nezinu, par mūsu saldajām atmiņām. Es neko nerunāju par saldajām atmiņām. Es runāju par to, ka cilvēka dzīve, tad, kad tā ir nodzīvota, Dievu priekšā uz mūžīgiem laikiem ir ar savu vērtību, viņa ir savā ziņā nemainīga un tieši tāpēc viņai ir tik ļoti liela nozīme, kā mēs šo dzīvi nodzīvojam. Un vienlaikus šī dzīve iegūst savu turpinājumu, un tas nav pateicoties mūsu atmiņām. Tas ir pateicoties tam, kā Dievs šo pasauli radīs un ko viņš šajā pasaulē dar. Ja mums nebūtu Lāceris, mēs līdz galam nesaprastu, kas notika Jēzu. Un ja mums nebūtu Jēzus, mēs līdz galam nesaprastu, kas notiks ar mums. Un tas ir, par ko ir stāsts. Mēs Dievu priekšā esam dzīvi un būsim dzīvi.